Re! Viss ēters ir te! Daudzviet Latvijā šodien notika koncerti, Saeimā svinīgā sēde, bet Rīgas domā tradicionālais ekumeniskais dievkalpojums. Tur tika izteikts aicinājums uz solidaritāti un savstarpējo izpratni. Arī lūkšana pēc sirdsprāta mums visiem. Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas arhibīskaps Jānis Vanags aicināja arī atmest cilvēkos esošo egoismu. Neļauj mums šķiest laiku un spēkus, vakceru un antivakceru iejaunotos bezjēdzīgos strīdos un asinskārā sacensībā, skaitot slimos un mirušos, it kā pretējā nometnē. Dod, kungs, gaišo sirdsprātu, kas ļauj no bezdibeņa izrauties visiem kopā. Atklāju un atgādini, ka mēs esam vairāk nekā vienkārši es vai ego, mana veselība, mana imunitāte, mana izvēle. Atklāju, ka mēs esam vairāk, ka mēs esam tauta, ka mēs esam mēs un atgādini, atdzīvini mūsu tādas vērtības kā savstarpējība, solidaritāte.